Aptuvenās aplēses, kāds ir līdzekļu iztrūkums sabiedriskā transporta nozarē, padomes vadība atbild, ka tas ir 10 miljonu eiro robežās, taču patieso ainu vēl aprēķināšot. Nākamā gada valsts budžeta taupīšana skars arī pasažierus, un lai nebūtu tā, ka nauda izbeidzas pāragri, vispirms sāks ar maršrutu tīkla pārskatīšanu, kur ko varētu samazināt. Par konkrētiem maršrutiem tiešām šobrīd ir par agru runāt, bet Pierīga ir viens no virzieniem, uz kuriem mēs skatāmies, jo tur ir vislielākais iespēju sekums. Rīgas satiksme arī šobrīd ir maršruti, kas jā, ir reizes stundā. Tas nozīmē, ka arī valsts pusē mēs salāgotu tā, ka tie laiki nav ar 5 minūšu intervalu, bet reizes stundā iet reģionālais transports un reizes stundā iet Rīgas satiksmes. Transports. Iecer ir apzināt neienesīgos un mazāk pieprasītos maršrutus un samazināt tos līdz minimumam, zem kura nevarot iet. Kā arī pārskatīt tos maršrutus, kur lielos autobusos brauc daži cilvēki. Ja pašvaldības vēlas un var sponsorēt neizdevīgākus maršrutus vai reisus, tās to varēs darīt. Ja valsts saka, ka naudas nav un kaut kas jāsamazina pašvaldībām, vai tad ir tā nauda, kur pašas tās varētu ko finansēt? Ne visā viņiem patīk pašvaldībām, bet es domāju, ka nāksies to darīt kaut kur un kaut ko salāgot, lai būtu tā mobilitāte, tomēr pašvaldība strādā izdzīvotāju labā. Vēl taupīt varētu arī uz infrastruktūras rēķina, piemēram, vilcienus, kas dodas pēdējā reisā vakara stundā, nedzenot atpakaļ uz Rīgu, slēdzot kases un telpas mazajās stacijās. Resursus varētu taupīt arī skolēnu autobusos, ļaujot uzņemt vēl citus pasažierus. Tie pieaugušie, kas ir šobrīd, kas ir vērsušies pie pašvaldības un teikuši, ka mēs vēlamies braukt, lielākoties ir vainu skolotāji, vai šie te paši jau vecāku gadagājumu cilvēkam vajag nokļūt pie tā paša ārsta. Tā kā lielākoties tās ir tādas vajadzības. Jā, es saprotu riskus. Un atkal varētu celt sabiedriskā transporta biļešu cenas. Es domāju, ka tas ir nenovēršami, ņemot vērā, ka braukšanas maksas palielinājums, ko mēs piedzīvojām šī gada pavasarī, bija neliels un tāds, kas ir noticis pēc ilga laika, kad nekas nebija mainīts. Līdz ar to es domāju, ka nākamā pārskatīšana ir tikai loģisks solis, ņemot vērā arī visu to, kas notiek ar izmaksām un cenām. Nozare ir pret šādām pārmaiņām, jo tās skārto arī šoferu nodarbinātību. Ir noslēgti līgumi pa konkrētiem apjomiem ar konkrētu cenu. Biļešu ieņēmums mums ir zināms, līdz ar to mums nav saprotams, kāpēc šobrīd tiek spēlētas šādas spēles. To valsts būtībā šobrīd savu saistību nepildīšanu grib uzlikt. Trakākais jau ne tik daudz pārādātājiem, bet gala rezultātā cietēji būs pasažieri. Konkrēti lēmumi šodien vēl netika pieņemti, tie gaidāmi tuvāko mēnešu laikā. Vita Onstrate, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.